ekscelences, rodātie Londres viesi, kolēģi. Latvijas Zinātņu akadēmijas augstsaugums pasāde šodien protā Latvijas valsts sakarnības sakarnības karāķi. Tas ir pa godu pasaules Latvijas zinātnieku trešā kongresa un laikā ceturtā kongresa. Tas ir par godu mums visiem šeit šodien šo kongresa dalībā. Iesaka Latvijas zinātniekiem pulcēties Ēzurē no 91. Gadā, un šodien ir mainījusies, manuprāt, ir nepatikšana. No pāris desmitos vai dažos simtos skaitātas intereses un grupiņas pasaules Latvijas zinātnieku pirmā kongresā 91. Gadā, līdz vairāk nekā 1200 šo dalību. Šajos gados, protams, ir transformējusies mūsu valsts iekārta, nostiprināt zinātnes lietu tajā, un līdz ar to var uzskatīt, ka ir izpildīta iepriekšējo divu pasaules Latvijas zinātnieku kongresa 2020. Gadā. Svarīgi, ka nav mainījusies no zinātnieku attieksme pret valsti un tēzu, jo aktuāli ir gan doma, ka zinātnē nav tēzu, bet zinātnē tā kā ir, gan atzina, ka strādājas centri vai patriāri zinātnē un tēzu. Četri intensīvi darbi pilnās dienās, 8 sekcijās un 44 apakšsekcijās, pārstāvot visus dažādāko zinātņu nozares mūsu kongresa aicinās parādīt. Paveikt to gan valsts prioritāro pētījumu programmā, bet iezīmējot tālākas perspektīvas, kā arī vērtējot zinātnes, valsts, politikas un gribētāk arī politiku un sabiedrības attiecības. Iedrošinās cerēt, ka paveiktais un nākotnē ieplānotais veicinās valsts un topošās valdības attiecības mājību, atbalstot pieaugumu zinātnes finansējumu. Mēs labi zinām, ka šobrīd izdāva pētniecība ar attīstību var salīdzināt ar pārējiem 27. Eiropas Savienības valstīm, atvēlēto procentu ziņā iekšējums koproduktu Latvijas politikai godu vedēt. Tikai maza piemēra. Piemēram, Somija izprotot zinātnes nozīmi arī krīzes un gribētu sevišķi uzsvērt pēc krīzes situācija Eiropā un pasaulē. Atvēlēto par 4% iekšējums koproduktu, respektīvi, tas ir 7 reizes vairāk kā Latvija. Zviedri atvēlās 6 reizes vairāk. Mūsu apsteiguši kaimiņi, Igauni, 2,5 reizes vairāk, Lietuva, 1,4 reizes vairāk. Un es gribētu teikt, ka vienā jau runa tikai par finansējumu, bet galvenokārt par valsts politiku, par valsts attieksmi, Latvijas zinātnes izmantošanā, ekonomikas izaugsmē. Mūsu kongresa nosaukumā ietverts jēdziens nacionālā identitāte. Mm. Vai teikt, ka šis termins ir būs izcila popularitāte, būtībā tas ir termins, kurš atšifrē mūsu pastāvēšanas galvenos jēdzienus, ietverot valodu, Latvijas vēsturi, kultūru, cilvēku drošību. Tas ir jēdziens, kurš saistās ar kultūras pastāvēšanu izkopšanu, ar tādu īpašību kopumu, kas dod cilvēkiem pašapziņu, piederību sajūtu savai tēzē, kas ir mūsu Latvijā. Ceru, ka kongress sasniegs savus mērķus un turpmāk tas būs ne tikai Latvijas zinātnes iespēja atskaits punkts, bet spēc panākt pārmaiņas zinātnes attiecībās ar sabiedrību, tā skaitā ar politiku. Tādēļ ieinteresēt sabiedrību par zinātnes iespējām palīdzēs ne tikai zinātniskie ziņojumi, izstādes, bet arī plašās plānotās diskusijas. Es vēlos apgalvot, ka Latvijas zinātne Latviju var būt daudz sodoši nākotnē. Vēlu visiem kongresa dalībniekiem 7. Gadu jaunas atzīmes un, protams, jaunas zinātnes prospektu. Šobrīd mums ir iespēja
uzklausīt Eiropas Zinātņu un Mākslas akadēmijas prezidentu, akadēmijas prezidentu.